Čau, čau visiem, šeit tu. Esmu atpakaļ wireframe'ā, atkal kāds laiciņš ir pagājis un es šeit vienkārši tupu. Ok, anyway, šodien mēs dosimies uz Ceres, vai kā viņi tur saucās tā planēta. Hello? Hello? Kas notiek? Man nestrādā rullīs spēlītai. Nevajag muldēt, tā nevar būt. Ne, nopietni? Ok, spēlē kaut kas, man liekas, mainījies, rulītis neko vairs nedod. Man liekas, ka iepriekš viņš kaut ko dēva. Ok, šitas, varētu būt pagrūti. Iesim parasto misiju, man tā šķiet, jo es nezinu. Bet nu vienalga, mēs sākam pildīt misiju uz Ceres planētas, kas droši vien nebūs baigi viegli, jo... Jā... Tu līmenīši jau sāk paukt augstāk, un es nesaprotu, nu tāds šeit, ka es pārāk vājuši esmu, lai dotos šādās te vietās cīnīties, bet nu 20 killer pistoli, okei, nu tad ar pistoli būs jāpašaudās vairāk, ja? Okei, mēģināsim. Jā. Okay. Tā, pastaigāsim apkārt, pastīsimies, kas te ir, un, te ir kaut kas? Nē, te nekā un nav nekā. Nu, labi, mums ir jāiet, vispār mums ir jāiet, laikam, tur, bet es aiziešu šeit. No sākuma. Paskatīties, kas te labs notiek. Okay. Nevaram atvērt, nope. Ok, well, nekas daudz tie nebija, bet nu... Kaut kas jau bija labi, davai tad dodamies tur, kur mums jādodās, un... Ok. Hehe. Pirmais skills ir ar pistolīti. Ok. Tā pistolīte nav baigi superīga. Nu, viņa ir... Viņa ir normāla, bet... Nu, viņa nav tik stipra, kā tā iepriekšējā bija. What the fuck, kur jūs esat? Sveiki? Ok. Šajā kartē ir baigi tizla redzamība. Man nepatīk. Kaut kāds, tā kā, viss tā kā miglā. Wow, kur tu aizlec? Slimās vāvers. Nu, protams, jums vajadzēja to izdarīt, jā, kropļi. Kurš mērglis palaida trauksmi? Tu? Tos nevar attaisīt, labiņi, jaukiņi. Automātiskā pistola, principā. Tas pats, kas automāts. Ajajaj, nu ko tu gribi no manis, tak atpisies, nelaimi. Ok, te ir kāds vai ne, jeb. Es jau dzirdēju pēc tās muldēšanas. Oh my god. Es gribu augšā. Šeit. Kur tu esi? Ok. Tiešām slikta redzamība šajā kartē ir. Es nezinu, nu varbūt man monitors vienkārši tāds ir, bet nu, jā. Pagas jau dabūju 20 kills vai nē? Nē, 18 kills man pagaidām ir okei, vēl divas jānošauja pistolīt un tad mēs varēsim ņemt kaut cik normāli ieroci. Salīdzinoši.
Sveicināti! Ah, sveiki! Nu, kropli, nu! Ej, tak tu dirst! Ajajaj, mana pelītē mani iznīcinās vienkārši. Ej, tak tu dirst, nu, ar savu vairogu. Tu man reāli besī! For fuck's sake! Ko tu te atlīdi? Es gribēju viens spēlēt, ok? Ok, man ir 20 kilu. Man ir 20 kilu, tā kā viss ir chill. Oh my god, man pelīte vienkārši. Rest in peace, man pelīte. Es nevaru normāli pievilkt vairāk. Es uzspiežu un viņš neko nedara. Tā kā... awesome. Ko? Man enerģija jau ir beigusies. Tas nav nopietni. Ok. Your teammate needs help. Es tad gribu vēl palasīt visādas šķuntiņas, ok? Ā, mēs jau esam trietā, ok. That's legit. Oh my god. Kāpēc ir jāgramsās gramāni? Es jūs neaiztieku. Šitos varam? Nē, nevaram. Well then. Izarīsim šo te. Jā, ko tu neteiksi? Ko tu te vārties? Viņš celies kājās. Jē. Ok, man ir nepieciešams nopirkt pelīti. Es, jā, ar šito vairs... Nē, tas vairs nav nopietni. Viņa ir kaput. Viss beigta. Ai. Tā notiek ar tam pelītiem man bez jāraisnībā. Mēs esam tikai 36 pretinieks un šaušu. Ko? Tas varētu... O, šito var. Nevar. Atkal. Mjup. Jā. Man ar tā šķiet. Ok, well. Mums ir jādodās kaut kur tālāk. Jāiznīcina pārējie pretinieki, kas mums ir... Snipers. Es nevaru pietuvināt vairāk. Es varu, bet viņš... Jā. Viņš it kā nostrādā un tajā pašā laikā uzreiz arī atlaiž vaļā, tā kā... principā es gandrīz nevaru izmantot to. Kas te notiek? Tas ir manējies, ok. Šis tajās vienkārši pēc sādu, ko es gribu nošaut, bet, jā, nalaikam nav nepieciešams. Poink. Un poink. Es nezinu, viņi nevācīnas, vienkārši viņi neredz, vai vienkārši viņi nevācīnas, jo varbūt viņi zina, ka no tā nav nekāda jēga. Ko? Kā jums liekas? Jo, es nezinu, es it kā kādu laicīnu spēlēju šo spēlu, bet saprās, esmu pilnīgs snūps. Jop, what the fuck? Ok. Ļaunie sunīši. Un mēs it kā esam visus novākuši jau, ja? Nu, am... Jop, es redzēju kaut ko es gribu savākt, šo te ir. Ok, varam doties tālāk. Maybe. Ok, tur nevajadzēja iet. Ah,
Es reāli nezinu, vai. Nezinu. Es īstenībā visu šo te vācu, jo kaut ko es tomēr dabūnu no tā visa, vai ne? Nu jau tā, kad es neko nedabūnu no tā visa. E, piemēram šos te. Un šādas lietiņas, un šito es varu attaisīt vaļā. Labi, tur es neko nedabūju. Laikam. Ok, well, nu, šis bija ātri, man liekas. Yes, gan. 48 kili man, tikai 18 headshot. Jā, nu tas daļa tā, ka pelīt man reāli kļūko, es nevaru normāli. Es nevaru normāli neko padarīt. Man reāli jāpērk jauna peli, for fuck's sake, atkal kaut kāds sotaks izmest cārā. Es negribu arī nekādas lētās peles pirkt, jo ar viņām vienkārši nē. Sapratāt man vai ne? Jep. Anyway, es domāju, ka ar šo te arī izpēksim šo video klipu. Šoreiz tāds īsāks laikam sanāk, bet nu, nevajag jau vienmēr tos garos, vai ne? Ok, spy, vai arī interception. Ir stiprāki? Kinda. Šitam bija īstenībā it kā stiprāki, bet nezinu. Tad jau redzēs, kas tālāk notiksies, bet nu, anyway, paldies visiem, kas skatījās, ceru, ka jums patika. Atgādināšu, varat piesakot Twitterī, intospēlē.lv un jā. Anyway, paldies visiem, kas skatījās un tad jau līdz nākošajam videoklipam. Tā kā pagaidām, čau!